Re! Viss ēters ir te! Ar jaunu ekspozīciju pēc vairākus gadus ilgušās rekonstrukcijas šodien durvis vēras Latvijas okupācijas muzejs. Tā galvenais uzdevums paliek nemainīgs – skaidrot un pieminēt totalitāro okupācijas varu nodarījumus. Turpina Madara Līcīte. Okupācijas muzeja durvis vērtas pēc teju 10 gadu rekonstrukcijas. Melnajai bijušā sarkano strēlnieku muzeja ēkai piebūvēts gaišs pagarinājums, tādējādi pēc muzeja ēkas autora Gunāra Birkerta ieceras veidota simboliska tumsas un gaismas metafora. Bez izpratnes par Latvijas okupāciju nevar izprast atgūtās neatkarības vērtību. Tā šodien svinīgi atklājot muzeju uzsvēra valsts prezidents Egils Levits. Tieši ignorance pret vēsturi palielina sabiedrības un demokrātijas neaizsargātību pret ideoloģiskām manipulācijām. Tāpēc valsts vēstures politikas atbildībā ir neļaut Latvijas iedzīvotājiem iekrist svētlaimīgas ignorances valgos. Okupācijas var noziegumu parādīt gan skaidrojošā, gan emocionāli uzrunājošā veidā ar daudzām laikmeta liecībām, eksponātiem un likteņu stāstiem. No labirinta palīdz izkļūt gaismas pavadiens, tautas pretošanās, izturība un ticība savas valsts nākotnei. Klāt nākuši jauni vēstures materiāli un radušās jaunas iespējas tos pasniegt mūsdienīgos veidos. Mēs esam trīndas tēmā, mēs esam aiz dzelzs priekškara, mēs dzirdam Amerikas balsi no Vašingtonas. Un tā bija tā saziņā, ko mēs šeit, Latvijā, okupācijas režīmā esošie, kā mēs sazinājāmies un kā mēs ieguvām informāciju ar trīndiniekiem, ar pasauli ārpus Latvijas. Te mēs varam pastāstīt tautas stāstu caur tautas locekļu, Latvijas pilsoņu stāstiem gan kara laikā, gan gulagā. Gan pastāstīt to briesmīgo stāstu, holokaustu un lielas latviešu grupas iznīcināšanu. Ekspozīcijas tapšanā vairāk nekā 2,5 gadu laikā ieguldīts milzu darbs. Tūkstošiem stundu pavadīts runājot, skicējot, zīmējot, rasējot, veidojot 867 kvadrātmetru lielo ekspozīciju. Ekspozīcija izvieto 3 stāvos, un apmeklētāji ar to varēs iepazīties no 1. jūnija. Šeit noslēdzās mūsu stāsts, un mūsu galvenā doma, lai katrs saprastu, ka katrā no mums ir mūsu valsts karogs. Un katrs no mums to karogu nes, un katrs no mums ir atbildīgs par karogu. Valsts prezidents šodien arī pasniedz apbalvojumu muzejiem par ieguldījumu mūsu vēstures apzināšanā un identitātes veidošanā. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.